Re! Viss ēters ir te! No vakardienas Latvijā pret COVID-19 sāka revakcinēt cilvēkus, kas vecāki par 50 gadiem un ir ar hroniskām slimībām. Akcents balsta vakcinācijā arī likts uz cilvēkiem ar novājinātu imunitāti, sociālo aprūpes centru īmītniekiem un veselības aprūpes sistēmā strādājošajiem. Kad un vai paplašinās balsta vakcīnu saņēmēja loku? Un cik būtiska esošajos koronavīrusa delta varianta izplatības apstākļos ir papildu devas saņemšana? Par to daļu mēs runāsim ar imunizācijas valsts padomes priekšsēdētāju infektoloģu Daci Zavacku. Labrīt! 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 Sakiet, lūdzu, pēc kā jūs vadāties iesakot revakcināciju noteiktām iedzīvotāju grupām? Vai tie ir, nezinu, pētījumi par šīs balsta vakcīnas iedarbību vai citu valstu pieredze? Arī varbūt Latvijā pieejamais vakcīnas skaits, jo tomēr, kā esat uzsvērusi arī, tad pirmareizējā vakcinācija ir svarīgāka. Kas ir tas kopums, kas jūsu rekomendācija ir pamatā? Jā, nu tā tad Latvija nav unikāla. Un visa pasaule vadās pēc vienotiem principiem. Un vienlaicīgi arī ievēro šos principus un skatās, tātad viens no galvenajiem rādītājiem reālās dzīves efektivitātes dati. Tas nozīmē pilnībā vakcinēti cilvēki, tad, kad viņi iespējams saslimst, inficējās saslimst, tad ir svarīgi saprast, kā viņi saslimst. Vai viņi saslimst viegli, vai viņi norit nedaudz nopietnāk šī saslimšana, vai viņiem ir nepieciešama hospitalizācija. Un tātad pats galvenais vakcīnu uzdevums ir novērst smagu gaitu, vidēju smagu gaitu un arī hospitalizāciju. Un līdz šim visa pasaule ļoti cītīgi arī tai skaitā ar delta variantu vēro, vai šie saslimušie cilvēki, cik tad viņi nopietni saslimst. Un tad tas nav tik vienkārši, mēs noteikti arī skatāmies, pēc vecuma grupām, pēc veselības grupām, pēc profesionālajām grupām un vadoties no šiem reālās dzīves efektivitātes datiem, tad arī tiek sniegtas tālākās rekomendācijas. Viennozīmīgi paralēli tiek skatītas arī tādas nopietnas zinātniskas imunās sistēmas, nervvienības, gan antivielas, gan šūnu imunitāte. To dara zinātniskie institūti un arī tie paši pētnieki, kas ir vakcinām strādājuši pirms reģistrācijas posmā. Vadoties no reāla dzīves efektivitātes datiem, ko jūs minējāt, vai šobrīd varat iezīmēt, runājot par tiem cilvēkiem, kas ir inficējušies un nonākuši slimnīcā, bet ir bijuši ar pabeigtu vakcināciju, ar ko viņi ir bijuši vakcinēti un cik sen? Jā, ne tikai Latvijā, bet arī visās citās pasaules valstīs, kur tiek lietotas konkrētās vakcīnas, ir nonākuši stacionārā ar visām pieejamām, vismaz Eiropā pieejamām vakcīnām. Un te noteikti ir būtiski skatīties, kur no vakcīnām kopumā ir biežāk lietota. Tāpēc viena iezīme ir Janssen vakcīnai, kad šī viena deva nav pietiekama visiem un vienmēr, un patiesībā mums ir pietiekami daudz arī cilvēku gan ar Pfizer vakcīnu, gan ar AstraZeneca vakcīnu. Bet uzreiz jāpiemin, ka tie, kas ir nonākuši stacionārā vai šie arī daži bēdīgie gadījumi, kas ir pilnībā vakcinētiem cilvēkiem bijuši, absolūtā vairākumā ar cilvēkiem zem 50, tātad virs 50 gadu vecuma, un lielākai daļai no viņiem ir bijuši arī vēl kādi papildus riska faktori. Sakiet, kāds jūsu viedoklis? Ivars Kalviņš, Zinātņu akadēmijas prezidents, mums teica pirms kādu laiku intervijā, ka tomēr viņa prāt būtu svarīgi, ka šī iespēja, kad noteikts laiks ir pagājis kopš primārās vakcinācijas, revakcinācijas iespēja dot visiem. Bet tomēr ir šī jūsu rekomendācija skats pa sākotnēm pa prioritārajām grupām. Vai un kad varētu būt iespēja paplašināt šo balsta vakcīnas saņēmēju iespējamo loku uz visu sabiedrību? Vai tāds skats nav nemaz? Te es gribētu atkāpties un atgādināt, kas tad ir imunizācijas padome. Imunizācijas padome ir konsultatīva padome, kurā darbojās daudz ekspertu imunizācijas jomā, katrs arī vēl ar savu papildus specialitāti. Un mēs nedarbojamies izolēti, mēs darbojamies ciešā saistībā ar citu valstu imunizācijas padomēm un pētniekiem. Un akadēmiķis Kalviņš, protams, ir cienījams zinātnieks, bet viņa dzīves joma, kur viņš ir devis lielu ieguldījumu zinātnieku ķīmiju.
Un neskatoties uz to, ka medicīnas studenti mācās universitātē arī ķīmiju, imunizācija nenozīmē to pašu, ko ķīmiju. Un tas viss nav tik vienkāršoti. Un savukārt runājot par medikamentiem, un vakcīnas arī ir medikamenti, kad mēs viņus lietojam, mums ir jāsaprot indikācijas, kāpēc mēs viņus lietojam, nevis tāpēc, ka viņus gribās lietot. Nu, un es jums arī minēju, kas ir šie iemesli, kad ir pamatoti uzņemt papildus medikamenta devu. Tāpatās arī vienmēr uzņemot vai rekomendējot kaut ko papildus, ir jāsaprot, kas cilvēkam no tā būs labāk. Un otrs tikpat būtisks aspekts ir, vai šie riski un ieguvumi ir līdzsvarā un samērojami. Vai no jūsu teiktām šobrīd jāsecina, ka imunizācijas valsts padome vismaz tuvākajā laikā noteikti nedos zaļo gaismu revakcinācijai visiem iedzīvotājiem, kas to vēlas, un kuriem ir pagājis piemēram 8 mēneši kopš pirmajreizējās vakcinācijas, neskatoties uz to, kāds ir viņu vecums? Nu, patiesībā tā noteikti nav, jo tas, ko lēma imunizācijas padome pagājušajā piekdienā, ir īstenībā ļoti plaša jau šī balsta vakcinācija, tai skaitā arī cilvēkiem no 18 gadu vecuma ar dažādām profesionālām riska iezīmēm, gan arī veselības iezīmēm. Un tātad vienalga, vai tie būs 6 mēneši pēc Pfizer, AstraZeneca, vai tie būs 8 mēneši pēc Modernas vakcīnas, šie cilvēki varēs saņemt. Mēs esam ļoti pat mēģinājuši izskaidrot un sadalīt, kas ir tie, kam vajag saņemt un kas var saņemt. Un tie, kas var saņemt, protams, ka viņiem ir pašiem kaut kādi savi apsvērumi, vai tās ir individuālās bailes, vai tā ir saruna ar mediķi, vai tā ir kāda cita profesionāla nepieciešamība saņemt šo balstu vakcināciju, bet viņi būs pieejami. Imunizācijas padomē nav žēl, un mēs sniedzam zinātniski pamatotas rekomendācijas, un tādas patiesībā ir sniegtas, bet tāpat laikā, redzot, kas notiek Latvijā, ir absolūti svarīgi, ka netiek šīs nenotiek konkurences starp balstu vakcināciju un primāro vakcināciju un senioru vakcināciju, jo tas ir daudz, daudz svarīgāk. Būtisks jautājums, kas interesē daudzus, jo īpaši arī vecākus, Eiropas zaļu aģentūras lēmums par BioNTech-Pfizer ražotās vakcīnas pret COVID-19 lietošanu bērniem vecumā no 5 līdz 11 gadiem ir gaidāms decembrī. Ja Eiropas zaļu aģentūra teiks, dodam zaļo gaismu, ir droši, labi un vajadzīgi potēt arī mazos bērnus pret koronavīrusu, vai imunizācijas valsts padome nekavējoties arī tam dos zaļo gaismu? Vēlreiz atgādināšu, mēs nedodam zaļās vai dzeltenās vai sarkanās gaismas, mēs sniedzam uz zinātniskiem pierādījumiem, arī klīniskiem pierādījumiem rekomendācijas. Un visnotaļ tas, ko ne tikai Latvijas imunizācijas padome, bet vadošie pasaules eksperti, tai skaitā bērnu imunizācijā uz doto brīdi, saka, ka šīs vakcīnas noteikti rekomendējums tiem bērniem, kam ir paaugstināts risks nopietnai COVID-19 gaitai, un šie riska faktori, šīs veselības grupas ir ļoti līdzīgas pieaugušo grupām. Vai visiem bērniem būtu jābūt vakcinētiem? Noteikti tas nav vienkārši atbildams jautājums, vairāk nē nekā jā, bet jāskatās, kādā situācijā mēs būsim ar vīrusu izplatību, kāda būs saslimstība bērnu vidū, bet bērni noteikti nav galvenie slimības veicinātāji, pārnēsātāji, un COVID-19 nerada viņiem tādu veselības risku, kā tas ir pieaugušiem. Tāpēc jautājums par bērniem vēl daudz kompleksāks, nekā tas ir saistībā ar pieaugušiem. Ko mēs sekosim līdzi, protams, tam, kā notikumi ir izcināsies arī rekomendācijā no imunizācijas valsts padomas, un nekamējoties par to arī ziņosim. Paldies par sarunu šobrīd. Imunizācijas valsts padomes vadītāja Dace Zavadska, skaidrojot revakcinācijas procesu un nepieciešamību to darīt Latvijā, un arī tās rekomendācijas, kuras